Gribētu noraidīt pārmetumus, ka, nezinu, konservatīvu viedokļu pārstāvji ir kaut kādi, nezinu, Kremļa domas sludinātāji Latvijā. Es taisnu otrādies. Ja jūs šādu jautājumu vispār atvērāt, tad padomāt par to, cik, kur var novest tas, ja mēs pārāk daudz ļaujam cilvēkiem tikai, nu, tā kā, kultivēt egoismu un tikai individuālās labklājības stāstu, bet nedomājam par vienotām nacionālām vērtībām, par tām, kas nācija var kopīgi stiprināt. Tālāk nerunāšu par šo jautājumu. Par tieslietu ministrijas darba grupas produktu, kas nāca ārā vēlreiz, mēs diskutējām, tieslietu ministrija ļoti daudz ļauj mums izteikties, tieslietu ministrija pastāstīja par saviem pētījumiem, bet vēlreiz gribu pateikt, darba grupā šāds likumprojekts netika līdz pat brīdim, kad tas tika jau aiznests uz juridisko komisiju, netika prezentēts, un tas nav darba grupas izstrādāts likumprojekts. Tādēļ mēs norobžējamies no tā, ka mēs arī piedalījāmies pie šīta projekta izstrādes. Vēl iepriekš bija komentārs par to, ka civilās savienības likumprojekts taču neko nepasliktina. Bet ziniet, civilās savienības likumprojekts arī nerisina svarīgākos jautājumus un tos nedrošības jautājumus, kas pastāv šobrīd sabiedrībā starp nereģistrētām attiecībām. Tiesības sargs jau atzina to, ka nu, ir ļoti daudz šo nereģistrētu attiecību, kurās dzimst bērni, un patiesībā šis likumprojekts nekādā veidā to nerisina. Un es teiktu, ka ļoti daudz, kur viņš tiešām arī varbūt pasliktinās situāciju, piemēram, attiecībās, kur laulības vietā, nu, vīrietis uzstās uz to, ka, nu, noreģistrēm tikai šādu te civilā savienību, un tomēr šī laulība nav, un sievietes tomēr jūtās apdalīta. Bet svarīgākais višās šajā ir bērnu tiesību aizstāvība, un visas tās bērnu tiesības, kas arī ir konvencijā sarakstīts, mums vienreiz ir, un likumdevēja noteikti ir, pirms viņš iet uz pirmo soli, ir jāizanalizē un jāvienojas par pilno paketi, jāiegūst sabiedrības atbalsts pilnajai paketē, kur šis viss novedīs. Proti, kā šādas te civilā savienību reģistrācija atzīšana, tālākie soļi, kā viņš iemeklē, kā tas ietekmēs bērnu tiesības un nu, jo mums ir pats svarīgākais tas, lai mēs saprotam, kā tas galu beigās, kā šis regulējums būs attiecībā uz to, kam būs tiesības, nezinu, tur cik lielā mērā šim partnerim pāries tiesības uz bērnu, kas ir tam otram partnerim kā bioloģiskais bērns. Un tas, man liekas, ir vissvarīgākais saprast, pie kā novedīs šis te civilās savienības likums. Lūdzu likumdevējam, mēs lūdzam ļoti nu, būt atklātam pret sabiedrību un pateikt, kāds ir tas kopējais plāns, kā šo likumdevējs vēlas nostiprināt. Paldies!